Re, viss ēters ir te! Būves, ko izmanto civilajā aizsardzībā, piemēram, bumbu patvērtnes, Latvijā oficiāli netiek izmantotas jau 14 gadus, bet Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā atzīst, šis lēmums būtu jāpārvērtē. Arī pašvaldības Daugavpilī un Rēzeknē gatavas aizmirstās telpas pazemē atkal atvērt un sakārtot. Bumbu patvērtnes civilajā aizsardzībā Latvijā sāka pārtraukt izmantot 2008. Gadā. Jaunā realitāte notiekošais Ukrainā, licis šo lēmumu pārvērtēt. Arī lielākās pašvaldības Latgalē tam gatavas pievērsties. Šobrīd esam apzinājuši to situāciju pilsētā. Jā, šeit ir tā viena no pazemes telpām, ko mēs varētu izmantot un pielāgot. Putekļu kārtām un zirnekļu tīkliem noklāta, taču tukša un apgaismota šobrīd ir bijusī bumbu patvertne teju tieši zem Rēzeknes domes ēkas. Vēl vairākas ir zem skolām, slimnīcas, kā arī zem lielajiem ražošanas uzņēmumiem, kas gan pārsvarā nonākušas privātpersonu īpašumā. Regera telpās ir pazemes telpas, kuras līdz 2000. Gadam izmantoja, lai nodrošinātu arī mācības darbiniekiem, tā kā tur tās telpas ir, un telpas gan lielas, arī apsekosim un sazināsimies ar īpašniekiem. Tikmēr Daugavpilī spērts solis tālāk. Nākamajā civilās aizsardzības komitejas sēdē plānot spriest, vai un kā atjaunot konkrētu bijušo bumbu patvertni. Izskatīsim iespēju, vērsīsimies sadarbībā ar aizsardzības ministriju, iekšlietu ministriju, lai nodrošinātu šīs te prasības, lai tur tiešām varētu šos te cilvēkus izmitināt. Daugavpils pašvaldība pilsētā apzinājusi 38 objektus, bet lielākais potenciāls varētu būt bumbu patvertnē Ķīmijas mikrorajonā pie Kultūras pils. Pašvaldības pārziņā valsts to nodeva pirms 4 gadiem, kad konstatēts stāvoklis nav apmierinošs. Gan, piemēram, neatbilstoša ventilācija, gan labierīcība un neesamība. Nu, kādā stāvoklī bumbu patversme tika nodota, tādā stāvoklī viņa šobrīd arī atrodās. Jā, un, protams, ka šī objekta sakārtošana un pielāgošanas izmaksas varētu būt mērāmas miljonus. Civilās aizsardzības sistēmas galvenie koordinatori, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests šodien preses konferencē atklāja, ka pirms bumbu patvertnes pārtrauca izmantot, bija apzināts, kā aizsargbūves tomēr varētu izmantot un cik maksātu to uzturēšana. Diemžēl no šis gadījums, kad Krievijas iebrukums Ukrainā, šis uzstātājs taču parāda, ka šie starptautiskie noteiktie ierobežojumi un prasības attiecības civilizācijai netiek ievērotas. Līdz ar to arī droši vien mums ir jāpārskata šis aizsardzības pasākums, kas nav tikai informēšana un evakuācija. Aizsargbūvju atjaunošana civilās aizsardzības vajadzībām pagaidām ir tikai tēma, par ko sākt diskutēt. Jāatzīmē, ka gan militārā, gan arī civilā aizsardzība balstās plašā atbildīgo iestāžu koordinācijā. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, Vidzemes televīzija.